Sveicināti! Mani sauc Māris Kārkliņš, esmu brīvprātīgais darbinieks dažādās organizācijās, Radivida pats, jauniešu mājā, kā arī pirmās palīdzības vienība. Viņš ir bijis pusē, man liekas, no Liepājas organizācijām, tiešām ar savu enerģiju, ar to vēlmu arī savest visus kopā un palīdzēt un aicināt viens otru sadarboties. Jauniešu mājā viņi bija vākuši drēbītes un nodeva mums Latvijas pirmās palīdzības vienībai, jo mums ir ziedojuma istaba un mēs mēnesī vidēji vairāk kā 80 cilvēkiem palīdzam ar drēbēm, apģērbu. Viņš vienmēr ir atvērts draudzībai, kontaktiem un uztvert to visu tikai pozitīvi. Viņš rada jauniešiem piemēru, ka nevajag, piemēram, dusmoties uz vienam uz otru, ka vienmēr var atrisināt tās mazās problēmas, ceļā vienkārši izrunājoties. Viņš ir noteikti ļoti skaļš cilvēks, tā liekas sākumā, viņam ir savs viedoklis. Un, ja sākumā varbūt pirmais, ko pamana, ir tieši tas viņa skaļums, tad īstenībā paiet laiks, kad tu tiešām ieraugtos viņu iemeslu uz zem, kāpēc viņš dara lietas, ko viņš dara, kas ir viņa tas stāsts. Mēģināja kaut kā integrēties sabiedrībā un to darīja absolūti nepareizajos veidos. Sāku lietot alkoholu un tā tālāk. Es guvu traumu, galvaskals traumu, pēc kuras es biju paralizēts. Ja tu esi izgājis cauri sāpēm, ciešanām, tu īsti negribi vairāk redzēt nevienu cilvēku šādā pozīcijā. Viņš redz ļoti daudz cilvēkus, kas varētu aiziet uz to pašu punktu, kur viņš ir bijis. Un žib, lai viņi izvairītos. Es gribu redzēt mūsu jaunatnē, es gribu redzēt citos cilvēkos savstarpēju sadarbību, ka šie cilvēki nevis uzgriež liekulīgi vajag kādam, bet reāli arī ņem un palīdz. Parasti jau tā ir vajadzīgs kāds, kā Ziedonis teica, garains, kas veicina vārīšanos. Tas ir par Māri, jā. Veids, kā būt dumpiniekam mūsdienās, ir tas, ka mēs esam sirsnīgi un mīlīgi cilvēki pret saviem citiem cilvēkiem, kas mūs ir apkārt, nepakļaujamies sabiedrības normām, bet mēs cenšamies palīdzēt viens otram.